sāksim ar to, ka jau pēdējās divas sezonas esam šeit aizvadījuši diezgan pabriesmīgas spēles. Nezinu, kas, kāpēc tā ir. Tad šoreiz mēs atvedām to punktu, bet, nu, godīgi sakot, ir tā, beigās viss bija mūsu rokās, lai aizvedot mājā ne uz saviem punktu, bet ar trījiem, bet, nu, spēle beidzās tā, kā viņa beidzās. Kādā ziņā, kā varētu traktēt formulējumu pabriesmīgs? Kur, tā, kur tās briesmas uzpaudās? Es nezinu, mums kaut kā viss iepriekšējos gadus vienmēr ir, nav izdevies sākums, un tad mēs, visu spēli dzenam, un tā arī nekur netiekam. Tad vismaz šoreiz nekas tāds nenotika. Kurš komandas treners lūdzu jūsu vērtējums par šo aizraujošo maču? Nu, sezona ir atklāta, ir izcīnīta uzvara. Tas laikam ir noteikti tas galvenais. Protams, pirmajā spēlē mēs nevaram gribēt, kad spēlētāji rādīs savu labāko sniegumu laukumā un ir diezgan liels tehniskais brāķis, tāpat arī daudzas lietas, kas vēl ir jaunas ņemtas un arī no taktiskā viedokļa. Līdz ar to, jā, tāds ja ne briesmīgs, tad tāds pavasarīgs floorballs un noteikti bija diezgan daudz spēles laikā noraidījumu sākumā noteikti mēs ar to mazākumu, jeb Rubens vairākumu netikām galā un vienu vīru pārsvaru Rubens diezgan viegli mūs apspēlēja un noteikti arī izdarījām daudz secinājumus par to. Mazliet izmainījām arī mazākumus virknējumus, izkārtojumu un jā, beigās, protams, varējām arī zaudēt visus punktus un beigt spēli ar zaudējumu jau pamata laikā, bet noturējām mazākumu un beigās izcīnījām laimīgu uzvaru. Neierast, parasti jau jūsu komandas spēlē tādu, nu, iepriekšējā sezonā ātru floorballu. Šodien bija tāds piezemētāks, lēnāks, vismaz pirmajā trešdaļā. Tas bija apzināti? Vai jūs to gājāt abas vienības? Nu, sāksim mēs ar viesvienības. Nosacīt, mēs gaidījām to ātro floorballu. Mēs tā kā gribējām to ātrumu sist nostīm, bet pretinieks nenāca tajā ātrajā. Līdz ar to jau spēles pats sākums parādīja, ka šeit būs kurš vairāk pieļaus kaut kādas nebūtu paviršības kļūdas. Tam būs to iespēju vairāk, bet tiešām pavērojot arī pirmsezonas spēles, mēs bijām gatavi to, ka kurš lidos pa visu laukumu un mūs tas mērķis bija piebremzēt. Bet beigās nu, tā spēle bija tāda, kādu jūs arī teicāt. Es arī gaidīju, ka kurš lidos bija kaut kas pamainīts, ir stratēģija pamainīt, vai šīs bija uzstādījums šai spēlē nedaudz spēlēt racionālāk, lēnāk? Kā tu redzi, laukums ir bišķi pamainīts, mazliet īsāks, divi borti ir izņemti ārā, līdz ar to mums ir mazāk, kur ieskrieties. Bet noteikti tā viena izmaiņa arī uz šo gadu ir tas, ka mēs noteikti vairāk domāsim par aizsardzību un nebūsim varbūt tik aktīvi, tik agresīvi uzbrukuma zonā. Protams, viss ir atkarīgs arī no pretinieka, no rezultāta un no situācijas laukumā, bet jā, noteikti tā mūsu vārtu drošība ir vairāk un daudz svarīgāk šogad mums. Vienā otrā preses izdevumā jūs šīs abas komandas tiek redzētas bronzas mačā sezonas noslēgumā. Vai jūs variet apstiprināt savas ambīcijas uz medaļām šajā sezonā? Protams, visām komandām ir mērķis cīnīties pa medaļām, tad nemaz vispār nav jēga sākt, bet šīs jūs pieminētās prognozes ļoti bieži ir pilnīgi galīgi garām, līdz ar to ļoti, kā saka, tam nepievērsīsim uzmanību, bet viennozīmīgi mērķis ir arēn Rīga. Vai līdzīgs mērķis ir arī Liepājas komandai? Nu, protams, nu, kā jau arī Ivars minēja, ja, nu, nav jēgas piedalīties turnīrā, ja tev nav mērķis uzspēlēt arēnā Rīgu un cīnīties par medaļām. Un es domāju, tas mūsu mērķis arī noteikti nekur nav mainījies, un šis saglabājies tā arēna Rīga ir viens no tādiem mūsu uzdevumiem sezonas gaitā, protams, un, bet par tām prognozēm arī runājot, ja, jau pirmajā mačā viņas savā ziņā arī tika apgāsts, ja, kad Ulbrok arī zaudēja lielvārdēju, un tā kā es domāju, ka mūs gaida atkal tikpat interesanta sezona, un prognozēt varbūt žurnālisti vai vēl kaut kas, ja mēs darīsim savu darbu, un ar savu darbu arī izdarīsim tās lietiņas, ko mēs esam savā ziņā savās galvās ielikuši un ko vēlamies arī sasniegt. Paldies jums! Arī, paldies!
ko. Jā, viņš to nesmu.